Labdien! Tikko runājām ar jums pa telefonu par autonomas GPS pakalpojumu. Ja veltīsiet 2 minūtes sava laika, jūs uzzināsiet, kā varat iekonomēt līdz 20% sava autoparka izdevuma. Izmantojot autonomas GPS pakalpojumu, jūs vienmēr zināsiet, kur tieši atrodas katrs jūsu auto. Jūs redzēsiet precīzu atrašanās vietas adresi, informāciju par to, vai aizdedze ir ieslēgta vai izslēgta, auto ir vai nav kustībā. Katrs lieki nobraukts kilometrs jums izmaksā konkrētu naudas summu. Jūs saņemsiet automātisku ceļazīmi par visām apmeklētajām adresēm, nobrauktajiem kilometriem, braukšanas un stāvēšanas laiku. Lai izvairītos no nepatīkamiem pārsteigumiem, kad nakts laikā ir notikusi degvielas zādzība, risinājums ir vienkāršs. Brīdī, kad pie izslēgtas aizdedzes tiek nolieta degviela, atskanēs skaņas signalizācija, un jūs uzreiz saņemsiet izziņu par šo faktu. Ja vēlaties zināt, vai degviela tiek izmantota tā, kā jūs to esat plānojis, un tādā apjomā, kā esat iecerējis, piedāvāju risinājumu ar precizitāti līdz 95%. Ko nodrošina degvielas mērstieņa uzstādīšana automašīnas bākā. Šeit labi redzamas gan degvielas uzpildes, gan nolējumi. Tas viss ir apvienots vienā ērti pārskatāmā programmā. Ja vēlaties izmantot savu autoparku efektīvāk, es varu jums palīdzēt pelnīt vairāk, izmantojot autonomas GPS pakalpojumu.